Re, viss ēters ir te! Apvienotie reaģēšanas spēki – viens no būtiskākajiem līdzīgi domājošo valstu sadarbības formātiem, kurā ir vienota izpratne par šā brīža draudiem, izaicinājumiem un nepieciešamajām atbildēm. Vēsturiski apvienoto reaģēšanas spēku izveidi ir Lielbritānijas iniciatīva un 2015. Gada 30. novembrī 7 valstis – Lielbritānija, Dānija, visas Baltijas valsts, Igaunija, Latvija, Lietuva, Nīderlanda un Norvēģija parakstīja dibināšanas līgumu par šo spēku izveidi. Vēlāk iesaistījās arī Somija, Zviedrija un Islanda. Bet šorīt uz sarunu mums pievienojas apvienoto reaģēšanas spēku komandieris ģenerālmajors Jims Morris. Good morning. Good morning. Thank you for Labrīt. Visiting us this morning. Paldies, ka esat pie mums šorīt. Kā apvienoto reaģēšanas spēku vadītājs, kāds ir jūsu vizītes mērķis Latvijā? Kā jūs arī pareiz teicāt, es vadu apvienotos reaģēšanas spēkus. Mēs tiekamies ar aizsardzības ministriju, strādājam cieši sadarbībā, kā mēs koordinēsim savas darbības un attīstīsim izvērtīsim mūsu darbību plašāk nākotnē. Vai jūs varat pastāstīt, kādi ir mērķi apvienoto reaģēšanas spēku? Tā ir drošības struktūra. Tas ir drošības ietvars Ziemeļa Eiropā. Tās ir 10 līdzīgi domājušas nācijas, 5 Skandināvijā, 3 Baltijas valstis apvienotā karaliste un apvienotā karaliste kā vadošā valsts. Mēs esam apvienojušies, lai strādātu ar izaicinājumiem, kādi ir mums kopā. Un apvienotie reaģēšanas spēki, Ziemeļu grupa, viss stiprina šo drošību reģionā. Bet kāda ir atšķirība starp apvienotiem, vai kāda ir saikne starp apvienotiem reaģēšanas spēkiem un NATO? Šī organizācija izriet no NATO. Organizācija tika dibināta 14. Gadā NATO konferences laikā Velsā, un mēs izmantojam standarta NATO procedūras un strādājam ļoti cieši sadarbībā ar NATO. Apvienotie reaģēšanas spēki strādā līdzās NATO, bet nav NATO ietverā. Jau 2 mēnešus ilgs karš Ukrainā, un kā jūs varat aprakstīt, kā apvienotie reaģēšanas spēki palīdz tikt galā ar šo spriedzi un izaicinājumiem? Mēs visi vērojam šausmīgos notikumus Ukrainā, un tas pienesums, ko var dot apvienotie reaģēšanas spēki, ir apkopot valstis un izstrādāt rīcības, attīstīt tās kopējās, kā varam reaģēt uz draudiem no Krievijas puses. Un svarīgs jautājums tad ir arī par Latviju. Cik droši var justies mūsu iedzīvotāji Latvijā kara laikā Ukrainā? Domāju, ka tādas organizācijas kā apvienotie reaģēšanas spēki pilnībā atbalsta Latviju, Latvijas iedzīvotājus. Mēs šeit esam, jo jūsu valdība mūs ir paaicinājusi, un mēs strādājam cieši līdzās. Šāda organizācija un NATO arī visi ir kopā ar Latviju un ar šo reģionu. Un ko šī organizācija apvienotie reaģēšanas spēki dod Latvijai un kāda ir Latvijas loma šajā organizācijā? Jau 2014. Gadā Latvija ir viena no dibinātāju valstīm, pilnībā šīs organizācijas dalība valsts, un tai ir ietekme visā, kas notiek apvienotajos reaģēšanas spēkos. Protams, ir jāsaprot, ka apvienotā karaliste, piemēram, nav tik tuvu šim reģionam, bet mēs saprotam, kā šajā reģionā viss strādā, un kā mūsu organizācija var palīdzēt Latvijai ir ar dažādiem pieprasījumiem strādāt kopā ar bruņotajiem spēkiem, koordinēt dažādas darbības un atbildēt uz
Latvijas vajadzībām un arī visām organizācijas vajadzībām. Tās ir ļoti veselīgas attiecības. Apvienotā karaliste varētu pat teikt, ka izrāda atbalstu Ukrainai pat vairāk nekā kāds būtu gaidījis. Un jums kā militāra personai es gribētu pajautāt, kāda ir jūsu prognoze, ko mēs redzēsim nākamajās nedēļās vai mēnešos Ukrainā. Protams, ka mēs redzēsim, bet šī neizprovocētā agresija no Krievijas puses Ukrainā pilnīgi neattaisnojama. Ukrainā ir drosmīgi vīrieši un sievietes, un viņi ar to cīnās nepārtraukti, ārkārtīgi drosmīgi ar visu, kas ir viņu rīcībā. Krievijas armija šobrīd ir izvietota vairāk valsts austrumos. Kā militāra personai, kā jums šķiet, vai viņi šobrīd paliks tur tuvākajās dienās vai nedēļās, vai viņi izmainīs savu taktiku? Ir grūti teikt. Mēs esam redzējuši viņu pārvietošanos no ziemeļiem uz austrumiem. Mēs saprotam, cik šausmīgi un nehumāni rīkojas Krievijas armija. Redzam, kā viņi ir mainījuši savas darbības un kādas tās veikuši. Esam jau guvuši arī paši mācības, runājam ar partneriem, kā mēs varam turpināt atbalstīt, vadīt šo atbalstu arī plašāk Ukrainai. Un, protams, esam līdzās, cik vien tas ir iespējams, ne tikai Ukrainai, bet arī visām draudzīgām nācijām, arī, kas atrodas kaimiņos. Politiķi arī un eksperti jomā runā par to, ka Putins Krievija šobrīd Ukrainā piedzīvo sakāvi un Putina paziņojumi varētu iesaistīt Krieviju globālā karā pret NATO. Šos politiskos apsvērumus es atstāšu politiķiem. Esmu militāra persona, darīsim to, ko mēs darām, labi, ko mākam. Apvienotā rēģēšanas spēki ir aizsardzības struktūra, Latvija arī ļoti atbalsta Ukrainu, kas ļauj viņiem turpināt šo drosmīgo aizsardzību, pašaizliedzīgo aizsardzību un būt kopā ar Ukrainu šobrīd, protams, ir pareizais lēmums un pareizi. Un es domāju, ka tas novedīs pie pozitīviem, pie pareiziem rezultātiem. Jūs jau minējāt arī par Latvijas lomu, par drošību mūsu reģionā, bet ko jūs domājat par mūsu armiju? Kā jūs to novērtējat? Tā ir pilnīgi rīcība spējīga. Mēs turpinām sadarboties apmācībās, un es zinu, ka apvienotās karalistes elementi arī palīdz apmācīt jūsu bruņotos spēkus, ne tikai apvienoto rēģēšanas spēku kontekstā. Ir dažādas organizācijas, un tiešām ļoti cieši strādājam arī dažādās iepirkumu lietās aizsardzības jomā. Sadarbības formāts ir plašs starp apvienoto karalisti un Latviju. Tās arī nudien ir ciešas un veselīgas attiecības. Pazīst šeit cilvēkus un mēs ļoti daudz tiekamies un mums ir daudz drošības izaicinājumu, kas ir kopīgi. Un kas ir šie spēcīgie Latvijas armijas spēcīgās vietas un pie kā vēl vajadzētu piestrādāt? Es domāju, ka priekšrocība ir tāda, ka jūs esat labi apmācīt armija, jauni vīrieši un sievietes, izpratne ir arī par šo reģionu, protams. Domāju, ka bruņotie spēki ir tiešām izcila organizācija, bet visas militārās struktūras, protams, var arī piedzīvot dažādus uzlabojumus. To mēs redzam visā pasaulē, arī Latvijā, un mēs palīdzam šajā jomā, cenšamies arī dalīties ar savu pieredzi. Tās ir attiecības, kurās mēs visi dalāmies. Un paldies jums liels šorīt par interviju. Paldies. Apvienoto rēģēšanas spēku komandieris ģenerāla majors Džims Moris šorīt pie mums arī.